Bolings esot populārākais iekštelpu sporta veids, un nav svarīgi, vai tu pirmoreiz paņem rokā šo bumbu, vai esi profesionāls spēlētājs. Svarīgas ir emocijas un labi pavadīts laiks. Kopš marta sākuma šāda atpūtas iespēja ir arī Gulbenē, kur īstenots jau teju 15 gadus sens sapnis par bowling zāli, kas tagad kļūsi par vienu no apmeklētākajām atpūtas vietām visā reģionā. Nu, brīnišķīgi! Jauki pavadzītas laiks, nu, superīgi! Šeit ir jautri, ka var pasūtīt ēdienu, visu to pārējo. Es domāju, šis ir paredzēts visam vecumam. Es biju ļoti priecīgi, kad viņu uztaisīju. Madonā jau ar citu bija kaut pirms gadiem, man liekas, pieciem tāda ideja, ka varētu būt. Un visi gaidīja, un tā arī neesam sagaidījuši. Bet kaimiņos mums te patās ir, un tāpēc arī izdomājam atbraukt un iemēģināt. Jauki, veiksmīgs metiens, ne visi tādi izdodas. Bet šī iespēja Gulbenē, kā vērtē? Ļoti pozitīvi, esam arī esam atbraukuši tagad ar darba kolēģītēm, un tas ir tik tū. Netik salīdzinoši dārgi, lai to nevarētu atļauties. Dzirdēju, ka ļoti liels pieprasījums ir ļoti lielas rindas. To apstiprina arī Jānis Skopans, viens no idejas par bowlinga nepieciešamību Gulbenē iniciatoriem. Pirmie iespēdi tikai tie labākie. Tuvojamies 2000 klientu, jā, un klienti brauc ne tikai no mūsu novada, jā, tātad ne tikai Gulbenē. Dzirdot ik dienu, jā, cilvēka emocijas pēc nogāstajiem ķegļiem, jā, tas ir patīkami. Vēl ir ļoti patīkami sajust to, ka cilvēks saka, mēs atgriezīsimies. Līstek uz četriem celiņiem te izveidot arī bāra zona, par kuru rūpi uzņēmusies Iveta Ilva. Uzņēmēja ir vairāk nekā 20 gadu pieredzi biznesā. Tā, jums jaunieši, šitas ir uz padiem galvenais. Mums ir Kantas Kroks, mums ir picērija. Un tagad mums piesaistījām vēl arī bowlinga bāru. Es nezinu, man ir tāda vīzija, kad man to vajag un es to gribu. Un ja tu to gribi, tad tā uzdrošināšanās sanāk un līdz ar to ir rezultāts. Un kaut kā jau 20 gados laikam tas man ir nācis visu laiku līdzi, ka tas, ko es gribu, man sanāk. Tiesa veiksmes atslēga tieši bowlinga izveidēja esot uzņēmēju prasme sadarboties un pašvaldības atbalsts. Mūsu uzņēmēji Māris Sliede un Andris Augulis investēja šeit bowlinga naudu, ja, līdz ar to tā viss sāka veidoties. Es esmu tikai piesaiste, tā, kura varbūt mazliet dod enerģiju un bārus tur. Ja. Palīdzēja mums arī doma, attiecīgi tieši uz vietu, uz izmaksām, varētu tā mazliet teikt uz tālu pīri, saistībā ar vispār firmu, kas šeit ir un kas šeit notiek. Tas arī noteikti palīdzēja, jo arī tomēr pilsēta cenšas, lai šeit kaut kas būtu Gulbenē. Kā atklāja uzņēmēja ieceras īstenosies, pavisam drīz šeit varētu būt bērnu rotaļistaba, biljarda galds un virkne citu iespēju, kas šo vietu padarītu par sava veida atpūtas un izklaides centru pilsētā. Taču jau šobrīd, it kā ierastajam bowlingam, te tiek piedāvātas plašākas iespējas. Pie mums var spēlēt ne tikai vienkāršo bowlingu, kas ir ne tas, ko mēs esam pieņēmuši, kas ir bowlings, pie mums var izvēlēties dažādas spēles. Ir ģimenes izklaides vakari, ir spēles, kas saliedēs tieši ģimeni, ir atjautības spēles, kad bowlinga mašīnas saliks speciālu kombināciju, kura būs jānogāž. Tas ir tāds jauninājums, kas ir parādījies, kaut kur lēnām jau parādās, bet nav tā, ka visur ir. Pie mums ir. Brauciet ciemos, paspēlēt bowlingu un pēc tam dodieties pie mums uz Kantas Krogu vai picēriju paēst. Aicināsim jūs izbaudīt mūsu ēdienus. Un pretiem iedosim jums 10% atlaidu tieši bowlinga spēlētājiem, kas ir bijuši uz bowlingu. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RedTV.